Šodien raidījumā skatieties – atgriešanās atbalsts piepilda sapni. Zemnieki cenšas saglābt sējumus no putnu uzbrukumiem. Pēc gandrīz 10 Anglijā pavadītajiem gadiem atgriežoties Latvijā, cēsniecei Sandai Bogumazovai ir izdevies piepildīt savu sapni kļūt par fotogrāfi. Sākumā aizdevos uz Īriju, pirmām kārtām nevis uz Angliju. Tā kā vienkārši pie brāļa ciemos padzīvoties uz nedēļu, un tad brālis ieteica, varbūt aiznes savu CV uz to vietiņu, kur viņi strādā, restorāns tas bija. Un es domāju, nu labi, pamēģināšu pa vasaru bišķiņ pastrādāšu. Un tā tas viss iesākās, nostrādāju 6 mēnešus Īrijā un tad pēc tam devos uz Angliju. Lēmums par atgriešanos tika pieņemts, domājot par to, lai meitiete bērndārzā un arī mācītos Latvijā. Mēs vēlējāmies, lai mūsu meitiņa mācās Latvijā, tā kā vairāk tā kultūra saistīja un jā, Latvija tomēr sirdī tuvāk. Vispār arī Latvija kā tāda, man liekas, mums ir tāds plašums. Pieejamāka daba. Anglijā mēs dzīvojām ļoti tādā mazā mājiņā, maziņš dārziņš, kaimiņš viens pie otra. Tev ārā pa logu bruģa ķieģeļa siena. Un jā, tas likās tā, nu, tā saspiest tā dzīvošana. Un atbraucot uz Latviju, tas reiz ir lauki. Mums, man mammai, ir māja, privāta māja, kur mēs arī apmetāmies pirmo gadu. Ja, kamēr iedzīvojāmies un tad atradām paši savējo. Un jūra, ezeri, viss ir te patuvumā Anglijā. Tas bija, mums jābrauc bija 3,5 stundas, lai mēs uz tādu kārtīgu, normālu jūru aizbraukt. Un tā visa pietrūka. Atgriežoties, protams, bija jādomā, ar ko nodarboties, bet esot Anglijā, Sandai jau bija iecer par fotografēšanu un savu fotostudiju. Tāpēc viņa nolēma pieteikties uzņēmējdarbības projektu konkursam, kas paredzēja finansiālu atbalstu remigrantiem uzņēmējdarbības uzsākšanai vai attīstīšanai. Bija tā, ka man brālis pieteicās pirmais iepriekšējā gadā, pirmo gadu, kad tas bija. Un tad es nolēmu, nu es arī varētu. Mēs tā kā atgriezāmies, un tad tieši izsludināts tika otrs konkurss. Un es domāju, nu es taču arī varu, kāpēc? Ja viņš varēja, tad es arī varu. Un es vienkārši izdomāju, jā, es rakstīšu to biznesa plānu, un jā, es uztaisīju to biznesa plānu un iesniedzu. Un ar tādu domu, kad es tiešām varētu arī uzvarēt, un tā arī notika. Es varēju iegādāties visu studijai nepieciešamo gaismas, atstarotājus, jaunu fotokameru, man bija divas fotokameras, iekārtojumu mēbeles. Tagad Sanda par darba trūkumu nesūdzas. Tās ir dažādas fotosesijas, bērnu pasākumi, kāzas, bet Sanda ir atradusi arī savu nišu fotosesijas sievietēm. Tas galvenais man ir sadarboties arī ar sievietēm un arī ar sievietēm uzņēmējām, kurām es varu palīdzēt attīstīt viņām to savu uzņēmumu, veidot priekš socitīkliem jaunas fotogrāfijas, arī jau uzsāku filmēt video rullīšus. Nu, tādā veidā es tā kā mēģinu sadarboties. Tas ir tā kā, nu, nav tikai vienkārši fotogrāfija. Tas ir tad, kad sievietes, nu, zināt, kā pie psihologa viņa atnāca un skatās uz sevi no cita puse. Un tad, nu, sievietes redz, kāda viņa ir īsti skaista. Viņa, vot, tiešām tas ir taisnība. Man tas paši bija pieredze ar Sandu, kad viņa mani nobildēja. Un es tā skatos uz savas bildes, es domāju, nu, tiešām, kā modele. Viņa dod sievietēm ne tikai, nu, tādu skaistas foto, viņa dod arī, nu, tādu sajūtu, ka tu īsta skaista. Nu, man tas gandarījums ir tas, kad pēc tam man uzrakstā ļoti labas atsauksmes. Kad sievietes pēc fotosesijas jūtās tik ļoti pacilātas un viņām ir asaras acīs par to, ka viņas redz sevi, ka viņas ir skaistas un varbūt viņas pat neiedomājas, kādās pozās var izskatīties ļoti pievilcīgi. Nu, tas ir tas, kas man dod to stimulu turpināt. Sanda vērtē, ka šis atgriešanās atbalsts ir bijis ļoti būtisks un ir tik tiešām palīdzējis īstenot iecerēto. Ja tu par kaut ko ļoti sapņo, kaut ko ļoti vēlēsi, tad tas arī piepildās. Arī šopavasara 5 Vidzemes reģiona novados būs pieejams atbalsts remigrantiem uzņēmējdarbības uzsākšanai. Māju braucējiem savus biznesa idejas ir jāpiesaka pašvaldību rīkotajos konkursos. –
Ierodoties svētciemā netālu no Salacgrīvas, uzreiz pārsēžamies saimnieces apvidus spēkratā un dodamies apskatīt laukus. Tie atrodas otrpus Salacas upei Igaunijas robežas virzienā. Veci agronomi teica, nu vispār tādi zosu bari nebija un reāli mums 2018. Gadā bija pirmo reizi neliels bars. Vispār tā kā brīnums milzīgs bija tepat uz tā lielā centra lauka. Baigais brīnums zosis, vau! Nedzenājām, nu ko tur nebija viņš liels. Nākamajā gadā, 19. Viņš jau bija, ojojoj, jau reiz 10. Tāds milzīgs. Tad mēs sapratām, ka jāsāk dzenāt. Un tad ar katru gadu ģeometriskā progresija. Un principā bari ir daudz, lieli un no dažādām sugām sastāv. Postījumi sējumiem ir ievērojami, tomēr atšķiras dažādām augu kultūrām. Ziemā, jūs, kas ir zaļi šādi vai vēl zaļāk, viņi noēd pilnīgi līdz zemē, tur ir melna zeme. Paliek, protams, tas augs, ja ir normāli apstākļi, viņš atjaunojas ziemai. Tad, kad iesēja vasarā, jūs graudus, pupas, zirņus, tad tur nepaliek nekas, ja viņas barojās ir... Viņi saka, nābiem precīzi par indiņu iet un visu izlasa ārā. Graudus, pupas, tikko uzdīgušus graudiņus. Šogad zosis Salacgrīvas pusē parādījušās jau marta sākumā. Tas ir agrāk nekā citos gados. Kuivižu pļavas un piejūras apkaimi ir tikai putnu migrācijas pieturvieta, bet ne galapunkts. Zosis šeit uzņem spēkus tālākam ceļojumam uz ziemeļiem – Krieviju un Skandināvijas valstīm. Tāds mazs bariņš. Bet, te viņas dzīvosies līdz aprīlim mājām, ko viņas pļavās. Te viņām patīk, te ir jūra blakus, uz turienu viņas laižās, un tad no teienes viņas migrē uz visām pusēm. Te viņas neviens netraucē. Lauksaimniekiem ir atļauts baidīt putnus prom no sējumiem, izmantojot fizisku dzīšanu, kā arī skaņas iekārtas un lāzera staru kūļa tehnoloģiju. Ja tas nestrādā, galērējais risinājums ir atļaujas izņemšana letālai atbaidīšanai. To veic attiecīgā teritorijā licencēts mednieks ar vienu licenci nošaujot nevairāk par 5 putniem. Ir stingra pieteikšanās un atskaišu sistēma pēc letālās atbaidīšanas veikšanas. Pagājušajā gadā bija kops, ka koskaitā iegūtas tikai 30 zosis. Ir tā, ka lielākā daļa tomēr atļauju saņēmēji atļauju neizmanto. Tas, es saprotu, ka vairāk ir kā tāds piesardzības princips, kad saņem atļauj, ja nu gadījumā tās zosis tad atlidos tiem laukiem, lai tad būtu iespējams. Ja redzas, ja saprot, par ko tu šauj, tad tev tās zosis ir jāatpazīst. Vai nu mums ir atļaujas uz divām zosu sugām, kas ir sējas zosis un baltpieras zosis. Putnu biedēkļi šis lauks, te ir putnu biedēkļi, 1, 2, 3, 4 zosīm pilnīgi. Pie dziļas kājas, viņas taisnā apkārt viņiem barojās. Tur lentas vēl ir novilktas un tās tur tā gar malu neredz, bet viņas no tā pāri lentām pāriet. Tie lauki, uz kuriem ir notikusi letāla atbaidīšana mums ar veiksmīgu rezultātu, nevis tikai ar troksnī, tur pat tad divas sezonas, trīs pēc kārtas zosis neatgriežas. Jāpiebilst, ka dabas aizsardzības pārvalde kopā ar valsts mežu dienestu pavasara sezonā veiks regulāras pārbaudes, lai konstatētu, kā lauksaimnieki ievēro izsniegto atļauju nosacījumus un vai tiek izmantotas arī citas metodes putnu atbaidīšanai. Pēc mēneša pusotra zosis pametīs Latviju un dosies tālāk. Krišjāns Kļaviņš, Indars Krieviņš, RTV. Sestdien 23. martā 2011. Malienas pagasta tautasnamā malieniešu kāršu spēles Punts ceļojošā turnīra sastais posms sezonas noslēgums. Pieteikums dalībai pieņem līdz 21. martam rakstot jaunlaicenes muzejs at alūksne.lv vai zvanot 29356277. Dalības maksa no personas 5 eiro.